SIA apbedīšanas aģentūra Angel nodarbojas ar plaša spektra apbedīšanas pakalpojumu sniegšanu visā Latvijas teritorijā, kā arī ārzemēs. Tas ir diennakts apbedīšanas pakalpojumu servis, bēru organizācija, bēru mielasta organizēšana, dzīvokļu uzkopšana, sanitāra apstrāde, dezinfekcijas darbu veikšana, apbedīšanas izdevumu apdrošināšana, kapavietu kopšana, kvalificēta aģenta izbraukums un pasūtījuma noformēšana pie klienta, dokumentu noformēšana, morga pakalpojumi, mirušā izvešana no mājas, pansijas vai ārstniecības iestādes uz morgu, kvalificētas konsultācijas sēru ceremonijas un kremācijas organizēšanā, sanitāra pakalpojumi, nelaiķa transportēšana no uz ārzemēm ar automašīnu, lidmašīnu, zārka pavadīšana, sagaidīšana, kā arī apbedīšanas piedarumu, tas ir zārku, krustu, urnu un citu pārdošana. Mūsu aģentūra palīdz nokārtot visu nepieciešamo dokumentu komplektu iesniegšanai Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrai un Rīgas sociālajā dienestā apbedīšanas pabalsta saņemšanai. Galvenokārt esam orientēti uz starptautiskiem pārvadājumiem, tas ir nelaiķa pārcelšanās savā etniskajā dzimtenē vai pilsonības valstī, miruša cilvēka ķermeņa ievešana vai izvešana Eiropas Savienības teritorijā vai neatkarīgo valstu Savienības dalību valstīs. Papildus pakalpojumi, sākot ar 10 latiem, ko sniedz mūsu uzņēmums, ir cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, kustību traucējumiem, guvošu pacientu pārvadāšana ar specializēto transportu. Apbedīšanas aģentūra Angel katram klientam individuāla pieeja grūtā brīdī.